Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas un iekšējās drošības birojas ir pabeiguši savas izmeklēšanas par iespējamiem pārkāpumiem IT sistēmu iegādē iepriekšējās vēlēšanās. Iekšlietu ministra pāraudzībā esošais iekšējās drošības birojas šonedēļ paziņoja, ka lūdzis prokuratūrai uzrādīt apsūdzības krāpšanā un dienesta stāvokļa ļaunprātīgā izmantošanā. Lietā iesaistītas divas amatpersonas no pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes, viena no valsts reģionālās attīstības aģentūras un uzņēmēja. Es esmu uzaicināts, jo jaunadeļ es nevaru sagaidīt, kad es varēšu iet uz prokuratūru. Aizdomājas turētais uzņēmējs ir Renārs Kadžulis, informācijas tehnoloģiju uzņēmuma SOAR līdzīpašnieks. Uzņēmums vairāk nekā 10 gadus nodrošināja dažādu veidu programmatūru vēlēšanu sarīkošanai. Tagad iekšējās drošības birojas saskatījis noziegumus trijos pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes rīkotajos iepirkumos. Iegādātās programmas ļāva vēlētājiem nobalsot jebkurā viņiem ērtā iecirknī 21. Gada pašvaldību vēlēšanās, Rēzeknes un Varakļānu novada vēlēšanās un 14. Saimas vēlēšanās. Iepirkumos uzvarēja vienīgais pretendents SOAR. Kadžulis apgalvo, ka viņam pārmetumi nav saprotami. Es lūdzu arī prokurori un šīs te iesaistījās iestādes nākt un skaidrot jums, kas tie ir pa pārkāpumiem un nepreciztātēm, jo arī man nav skaidrs, es arī gribu zināt, kas tie ir pa pārkāpumiem nepreciztātēm un vēl jo vairāk, ja tos ir pieļāvuši kāds iestādes PMLP, VRA, organizējot iepirkumus, kā tas attiecās uz mani? Ja es un mans uzņēmums visus darbus ir kvalitatīvi izpildījis, visi ir nobalsojuši, vēlēšanas ir notikušas, deputāti sen ir ievēlēti. Prokurore Dženna Andersone pirms apsūdzību uzrādīšanas runāt par lietu nevēlējās. De facto gan neoficiāli zināms, ka aizdomas saistītas ar iepirkumu organizēšanu viena uzņēmuma interesēs, ierobežojot konkurenci. Arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē interviju atteica, bet atzīmēja, ka iesaistītie darbinieki ir attādināti no iepriekš ieņemamajiem amatiem. Turpretī valsts reģionālās attīstības aģentūrā pagaidām nemaz nezinot, kuru no viņu darbiniekiem varētu apsūdzēt. Atklātā konkursā, slēgtā konkursā vai PMLP atsevišķi rīkotā iepirkumā mūsu darbinieks nav piedalījies. Aģentūra ir lūgusi iekšējās drošības birojam atklāt, kurš no viņu darbiniekiem ir iesaistīts un vai nav jānosaka kādi amati ierobežojumi. Taču birojas ar šiem jautājumiem pāradresējas pie prokuratūras. Mūsu rīcībā nav oficiālas informācijas un arī neoficiālas, kas varētu ļaut identificēt kādu no darbiniekiem, kas varētu būt iesaistīts izskanējušajos procesos, un arī mums šobrīd ir grūti identificēt to, jo apuma par elektronisko iepirkumu sistēmu un elektroniskiem katalogiem, kuros varētu būt bijusi saistība ar šo te procesu, strādā aptuveni 20 darbinieki. Līdz ar to mums šobrīd grūti pateikt, par ko iet runa. Iekšējās drošības biro izmeklētās lietas ietveros uzņēmumam SOAR arestēta nauda vairāk nekā 500 000 eiro apmērā. SOAR līdzīpašnieks Kadžulis šādu rīcību uzskata par pretiesisku un nesamērīgu, jo arestētā summa ir lielāka nekā uzņēmums minēto 3 līgumu ietveros no valsts saņēmis. Arestēti ir arī pēdējās Saimas vēlēšanās nopelnītie 160 000 eiro, kuri uzņēmumu kontā tā arī nekad nav ieripojuši. Piemēram, pa 22. Gada Saimas vēlēšanām, kur neviens neapšaupa to noris, mums joprojām nav samaksāts neviens cents, nulle centi. Mums visa līguma cena, kas vēl nav noticis darījums, jo mums nekas nav samaksāts, ir nosaukt pa noziedzīgi iegūtiem līdzekļiem un mums kontos arestēta. Un šim nenotikušam darījumam ir aprēķināti nodokļi un arī tie ir arestēti mūsu kontos. Cik noskaidrojām, Kadžulis ar PMLP pašlaik nevar vienoties par pieņemšanas nodošanas aktu parakstīšanu. Katram ir savs dokumenta variants, ko otra puse neparaksta. SOAR arī izsaka pretenzijas par viņu autortiesību pārkāpumu. Iekšējās drošības biro izmeklēšana nav vienīgā par vēlēšanu norisi. Pirms gada jau stāstījām, ka Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas pievērsies iepriekšējās centrālās vēlēšanu komisijas darījumiem ar SOAR. Piemēram, iepirkumā par IT atbalstu iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām 40 000 eiro tika izmantoti, lai SOAR iegādātos datorus un citu tehniku. Valsts kontrole uzskatīja, ka CVK pārmaksājusi, jo faktiski nopirkusi uzņēmējiem iekārtas. Ja mums mājās vai pie mājas ir jāizroka, nezinu, rīķis, ja, tad
mēs samaksājam komersantam nevis tikai par to, ka viņš šo dīķi izrok, bet pilnībā, piemēram, apmaksājam ekskavātoru iegādi. Iepriekš Knaps sniegtā informācija liecināja, ka šajā lietā aizdomās turētā status ir bijušajai CVK priekšsēdētājai un uzņēmumu vadītājam. Šodien Knaps priekšnieks Jākaps Strauma Latvijas televīzijai pavēstīja, ka birojas izmeklēšana ir pabeigts. Izmeklēšana noslēgusies jau pagājušajā gadā, bet noteiktu apstākļu dēļ nebija iespējams šo lietu nodot apsūdzību uzrādīšanai prokuratūrā. Kas dēļ pa apstākļiem? Nu, to jūs jautājat prokuratūrai. Savukārt, cik man ir zināms, arī no prokuratūras pārstāvja puses, kad šī lieta pavisam tuvākajā laikā jau tiks nodot apsūdzību uzrādīšanai. Lai vēlēšana rīkošana nebūtu atkarīga no viena komersanta, vēlēšana IT sistēmas pakāpeniski tika pārņemtas valsts pārziņā. Taču janvāra beigās ministru kabinets slēgtā sēdē skatīja piedāvājumu tomēr neattīstīt esošo vēlēšanu vadības sistēmu dažādu risku dēļ, tajā skaitā ar drošību saistīt, un virzieties uz jaunas platformas izveidi. Auditoru firma Ernst & Young lēsusi, ka vēlēšanu sistēmas modernizācija indikatīvi prasīs virs 8 miljoniem eiro 6 gadu laikā. Valdības plāna detaļas ir slepenas, bet zināms tas, ka pašlaik notiek darbs pie tiešsaistes vēlētāju reģistra, lai Eiropas parlamenta vēlēšanās varētu balsot jebkurā iecirknī. Šis risinājums prasīs vairāk naudas nekā pēdējās saimas vēlēšanās.